12. Latvijas skola jaunatnes dziesmu un deju svētku gadā skolēni ne tikai aktīvi iesaistās deju un kora programmas apguvē, bet arī dažādos citos interešu izglītības pulciņiem piedāvātajos konkursos, kuri rada iespēju kļūt par svētku dalībniekiem. Nu pat noslēgusies vizuālās un vizuāla plastiskās mākslas konkursa Radi rotājot pirmā kārta Madonā. Sākumā šeit skolas iela 8 bija iespēja piedalīties radošies darbnīcās, tāpat bija iespēja apskatīties izstādi kopumā, izvērtēt, kā citiem veicies, un dalīties savos iespaidos ar citiem. Reizē tā ir liela gada veikuma, tādas kā skate reizēts, arī, protams, ir jauka, ka piedalās dziesmu svētkos gan kori, dejotāji un tāpat teātra dalībnieki un arī vizuālās mākslas visi pulciņu dalībnieki, viņiem ir dot iespēju piedalīties šajos lielajos svētkos. Nu un jāatkās, ka tie darbiņi tiek jau tālāk uz nākošo kārtu un varbūt pat līdz Rīgai, nu tad, protams, visiem ir liels prieks. Konkursa mērķis ir veicināt bērnu un jauniešu pilsonisko līdzdalību, kultūras izpratni un pašizpausmes mākslā lietpratību, tādējādi iesaistot dziesmu un deju svētku tradīcijas saglabāšanā un kopšanā. Mēs esam gandarīti par bērnu radošajiem darbiem, par viņu radošajām izpausmēm un nenoliedzami. Mēs varam būt mierīgi, ka mūsu bērni ir radoši, viņi ierauga skaisto, viņi to prot caur sevi citiem nodot un, protams, šis ir arī pienesums, kas bagātina arī skolēnu dziesmu un deju svētkus. Konkursa dalībnieki tika aicināti pētīt tēmas rotas, rotājumi, rotāšanās, rotāšana, dabā sadzīvē, telpā, kultūras mantojumā, taiskaitā latviešu tautas folklorā, radot tradīcijās balstītus mūsdienīgus darbus dažādas vizuālās un vizuāli plastiskās mākslas tehnikās. Mūsu sadarbība šoreiz bija tātad modes studijai defilē kopā ar keramikas pulciņu, jo tā kā tēma ir rotāties un visa paruna ap to, tad mēs izdomājām, kad mēs varētu tā skaisti rotāties ar keramikas rotām, pētījām tātad arī folkloru, pētījām gaismekļus, mēnesi, sauli, ausekli un tādā veidā arī izvēlējāmies mūziku un koreogrāfiju attiecīgi, lai varētu iznest šos te, kā teikt, debesu spīdekļus. Jāuzsver, ka konkursu veido trīs norises – vizuālās un vizuāli plastiskās mākslas darbu konkursu izstāde, radošo darbnīcu konkursu un tērpu kolekciju skate. Labākie no Madonas novada sacensību par dalību dziesmu svētkos. Aprīļa nogalē turpinās konkursu otrajā kārtā Kocēnu novada Vaidavā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.